Re, viss ēters ir te! Daugavpils cietoksnis un tajā esošais Marka Rotko mākslas centrs ir pilsētas kultūras attīstības simbols. Un tieši Rotko centrā šobrīd vislabāk ir iedzīvināti procesi, kādas Daugavpils grasās attīstīt kā viena no 2027. Gada Eiropas kultūras galvaspilsētas kandidātēm. Eiropas kultūras galvaspilsētas kontekstā Rotko centram ir jāturpina cieša sadarbība ar māksliniekiem. Mums ir jāstrādā pie infrastruktūras attīstības, lai attiecīgi papildinātā kolekcija būtu pienācīgi saglabāta. Un vide ir nākamais būtiskais moments, lai ne tikai Rotko centra saturs paliek iekštelpā, bet lai ir iespēja ieraudzīt līdzvērtīgu mākslas saturu pieguļošajā teritorijā. Un viena no formām būs atvērtie keramikas fondi, kas pavisam drīz būs pieejami. Cietoksnī jau šobrīd notiek seno ēku atjaunošana un to funkciju pakārtošana kultūras procesiem. Daļa no tiem, piemēram, šeit plānotā kolekcijas krātuva paplašinās Rotko centru. Daļa nodota privātiem un pašvaldības muzejiem vai mākslas vietām. To paredz arī pilsētas kultūras attīstības stratēģija – attīstīt projektus, kas darbosies arī pēc 2027. Gada. Galvenās prioritātes mums ir kultūra izglītots un aktīvs iedzīvotājs. Kultūra vide, kura tiek jēgpilni saglabāta un pilnveidota, un, protams, arī pārdomāts kultūras pārvaldības modelis, lai tas pēc iespējas vairāk būtu vērsts uz kopēju pilsētas izaugsmi, kad kultūra ir viens no rīkiem, viens no mēdījiem pilsētas izaugsmē. Stratēģiju īstenošanā jau šobrīd iesaistās sabiedriskās organizācijas. Piemēram, sarunu projekts LAFKA, kas pazīstams arī ārpus Latvijas, un varētu bagātināt kultūras galvaspilsētas programmu. Lai tas nebūtu jau kā maziņš pasākums, bet kā festivāls, protams, ja, kur varētu, ka piemēram mums vienā LAFKA jau prezidents bija, ja, bet lai viņš atkārtotu, jau jauns prezidents varētu atbraukt, un Prāta vētra. Jā, es ļoti gribētu Prāta vētru redzēt mūsu pasākumā. Daugavpils kā potenciālās kultūras galvaspilsētas devīze ir internacionālisms lingua franca, jeb meklēt kopīgu valodu, radīt un runāt. Katru rumpi tiek izcelti daudznacionālā kultūras vēsture ar pilsētu saistītās personības un piederību Latgales reģionam. Līdz ar to tās ir arī tradīcijas un ekoloģiski tīra daba, piebilst mākslinieca Mairita Folkmane. Būt atkal atgriezties līdz tiem pirmsākumiem, kas mums jau var teikt, nu, Eiropā daudz vairāk pazuduši Latvijā, mums vēl ir saglabājušies. Arī, protams, tā reliģiskā vide arī interesanta, kad mums ir tāpat kā etniskā, tad mums arī tā ir daudzveidīga. Es domāju, ka tā droši vien ir tā mūsu unikalitāte. Vai Daugavpils iegūs godpilno titulu un kopā ar kādu no Portugāles pilsētām kļūs par 2027. Gada kultūras galvaspilsētu, būs zināms nākamā gada pavasarī. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.